Agresivitāte jau pielīdzina vardarbībai, jo vīrietim ir normāli, atrodoties kaut kādā agresīvā vidē, pašam būt agresīvam, ja? Nu, tā kā, lai viņš tur izcīnās, lai viņš tur iegūst savus kaut kādus tur mērķus vai vēl kaut ko, lai aizstāv savas idejas, taisnību un vispārējo, ja? Jo tu būsi pasīvs, nevis agresīvs, nu būs kaut kāds, teiksim, tāds neaktīvs, ja? Nu, tad kādā veidā tu kaut ko sasniegs pa dzīvi. Tur arī ir. Tagad jau agresivitāte un aktivitāte pielīdzina vardarbībai. Nu, tā kā jauc putrotos jēdzienus, visticamāk apzināti. Ja, jo agresija tas nav nekas skaitīgs. Ja, lai izdzīvot, ir jābūt šeit tad agresīviem. Ja, un pati daba to ir paredzējusi mums. Ja vīrietis būs pasīvs, viņš neko nenomedīs, viņš neko nevarēs izdarīt, nevarēs pabarot ģimeni un tādā garā. Ja. Un nevarēs biznesu normāli uztaisīt, un sportā nevarēs piedalīties. Ja. Jo nebūs orientēts uz mērķiem nekādiem savā dzīvē. Tad ir vajadzīga tā agresija, tas naida deva un viss pārējais, lai mēs tā kā jūtamies kaut kādā tādā tonusiņā višķi.